Pārmaiņu vēji mazo Tomi skāruši tik bieži, ka vietējie pat vairs īsti neatceras, kad šeit bijis saimnieks, kuram interesētu vietējo ļaužu problēmas. Un tu toreiz bija kolhos. Un tad jau nebija pagasta vecs. Un tad bija vienu brīdi tā, kad it kā šeit bija domāts, ka šeit būs atsevišķi pagasta vecs, bet sanāca tā, ka tomēr mums bija ķegumā šī pārvalde vienotā. Pēdējos trīs gadus Rembatei un Tomei bijis viens pārvaldnieks. Tomēr 5 mēnešus pirms pašvaldību vēlēšanām novadā nolemts, ka Tomis pagastam būs savs pārvaldnieks. Vēsturiski nebija tur tāda amata, un mēs viņus steidzam neveidojām. Tāpēc, kad pēc iepriekšējās pieredzes mums likās, ka sistēma daudz maz funkcionē, mēs neveidosim lieku amatu. Nu, izrādījās, ka sistēma tomēr īsti labi nefunkcionē. Neviens vien uzrunātājs šādu labvēlību gan saista ar vēlēšanu tūmu, tomēr ideju atbalsta. Nu, daļai varbūt jā, bet nu, it kā jau vajadzīgs ir kāds, kas uz vietas ir, tāpat pensionāriem. Nu, teiksim, lai cilvēkiem nav jābrauc uz ķegumu, šodien arī autobusi noņemti, tā kā ar kājiņām negribas steigāt 5 km. Es domāju, ka tādā ziņā nebūtu slikti, ja būtu cilvēks. Vietējoprāt, pārvaldniekam būtu jāapzina viencēts un jāzina, kādu palīdzību nepieciešam vecajiem un vientuļajiem. Labi būtu, ja pagastā uz vietas būtu iespējams veikt arī maksājumus, kā arī pārvaldniekam esot jāskaidro domē pieņemtie lēmumi. Lai vietējie cilvēki zinātu arī teiksim, pagasta to darbu, jo cik tajā avīzīte izlasa, man liekas, ar to cilvēki netiek pilnīgi informēti. Domnieki jaunajiem amata vecējiem gan paredzējuši mazliet citādus uzdevumus. Pārvaldniekam būs jāapsūt un jāuzraug ceļu tīrīšanu, jārūpējas par kādreizējās skolas ēku uzturēšanu, bet līdz ar būvniecības darbu uzsākšanu jāuzraug arī celtnieku uzvedību un apkārtnes sakopšanu kādreizējā veikalēkā. Pieteikšanās uz jauno amatu beigsies 14. februārī. Paredzēts, ka pārvaldnieks Tomis kādreizējā skolā varētu sākt strādāt no 1. marta. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.